Vasara turpinās, un iespējams vēl neesat izlēmuši, kur doties atvaļinājumā, kur un kā pavadīt savas brīvdienas. Raidījumu ciklā Iepazīsti novadu mēs apceļojam Latviju, lai apskatītos, kādas izklaides atrodamas, iespējams tepat netālu no tavas dzīves vietas, vai vismaz neizbraucot no valsts. Jo vispirms jau jāiepazīst tuvākā apkārtne, pirms doties tālāk. Šoreiz dosimies uz Beverīnas novadu. Beverīnas novads izrādās nes leģendas vārdu. Šī leģenda apvieno trīs Vidzemes pagastus – Brenguļu, Kauguru un Trikātes. Katru ar savu bagātu vēsturi un tradīcijām. Sanā Tālavas novada daļa, kurā atradusies valdnieka Tālivalža pusmītiskā Beverīnas pils. Bijusi, meklēta, neatrasta un vilinoša kā mūsu zemes grāls. Arī šoreiz ceļā mēs nedosimies vieni. Novada labumus dosies pētīt arī Andis un Sabīne. Abi jauni cilvēki, abi radoši un sava dzīves ceļa meklējumos. Laimīgā kārtā dzīves ceļa tā, ka viņus savedus kopā. Dosimies iepazīt Beverīnas novadu kopā. Lai saprastu, kurp doties, mums būs nepieciešams arī kādas norādes. Tāpēc dodamies uz Mūrmaižu izpētīt turismu karti. Zvēsēdas vinkalni? Nē, es ļoti gribu pagaršot. Un tas tepat netālu sanāk, arī braucot uz Valmieras pusi, reku, šeit ir vinkalni piemaisa saimniecība. Vinkalnos. Tas tepat netālu, man liekas, to mēs drīzumā arī apstīsimies. Labi, to mēs varam nokārtot. Tātad šodien plānā obligāti vinkalnu pica. Vinkalnu pica arī turismu kartē ļoti skaisti ir nofotografēta tā, kad gribās uzreiz uz turien doties. Un, principā, uzreiz pēc Zēns Mauriņas istabas apskatīšanas mēs arī devāmies uz Vinkalnu pica sākumā. Izstāstīšu, ko tad jaunieši jau bija paspējuši aplūkot. Re, kur stāv? Re, kur arī informācija būs. Re, kur turismu ceļa veids tieši tā, kā mums vajag. Tepat Mūrmuižā iekārtota rakstnieces Zentes Mauriņas piemiņas istaba. Zentes Mauriņas saikne ar Mūrmuižu sākās ar lekciju lasīšanu Mūrmuižas Tautas universitātē. Kopā rakstniece šeit pavadījusi 10 gadus, kopumā nolasot 130 lekcijas. Rakstniecei ļoti iepatikušies mūrmuižnieki un apkaime, un viņa mīļuprāt kāpusi vilcienā un zirga pajūgā, lai nokļūtu pie saviem klausītājiem. Taisnības labi jāteic, ka viņu vilcienā vai pajūgā iecēli, jo rakstniece bijusi piesaistīta ratiņkrēslam, taču šeit viņa saņēma uzmanību, cieņu, pietāti un mīlestību. Mazliet ar vēsturi esam iepazinušies, nu gan ir laiks doties uz Vīnkalniem. Pirmais, ko ieraugām, ir Vīnkalnu svinību mūri. Tas ir atjaunots 19. Gadsimta zirgu stallis. Beverīnas novadā ar jūtamu senatnes pamatīgumu un lauku romantismu. Šobrīd mūros iespējams rīkot dažādu veidu svinības. Šos mūrus ieskauj 200 gadīgi koki, vīnogu dārs un sakopta latviešu sēta. Teritorijā ir vēl arī citi sēkas – latviešu senlietas, koki un krūmi, apstādījumi un objekti, kas rada gaišu auru ap sevi. Tepat līdzās ir arī upīte un dīķis, mešu un pļavas, kas piedod dziļumu un mūžības sajūtu. Izpētīsim visu pamazām, laika mums gan. Jā. Vinkalnos mūs sagaida laipni saimnieki – Uldis un Zanda Žentiņa. Vinkalnos, Uldis. Sabīne. Sabīne. Sveiks, Zandi. Zāza. Jā, mēs tā dzirdējām, ka jums ir labākās picis visā Vidzemē un, ja ne pat Latvijā. Jā, tā kā dzirdējām. Tā kā jā, mēs jau sen gaidām, kad mēs varēsim pagaršot, bet jums pie jums vienmēr tik liels rindas, ka tur... Tā jāstāv. Jā, tā ir. Beidzot būs iet. Jā, beidzot būs pienācis tas laiks. Mēs esam arī latvieši. Un, tikpat mīļ, cik Itālija. Itālijas kultūra tikpat mīļ, mums ir arī Latvijas senču kultūra. Un tas, ko mēs darām, ir pētam, ko tad darīja tie mūsu senču senajos laikos.
kad bija maz elektrības vai nebija vispār, bija jādzīvo pie skaliņa. Un pārtika tikai no tā, ko paši bija izaudzējuši un kādas bija viņu dzīves gudrības, kā viņiem gāja, tas mums ļoti interesē. Un tāpēc mēs paši arī lēmītēm tā kā mēģinām bišķiņ pievilkt to viņu dzīves ritmu un zināšanas savai mūsdienu dzīvei. Protams, tas nav vienkārši, jo 21. Gadsimts prasa savus ieguldījumus, bet mēs cenšamies. Vīnkalna atpazīstamības zīme nenoliedzami ir īsta itāliešu pica, un to mēs vēlamies arī pagaršot. Vārīto šķiņķi, cūkaļas, kaltētiem tomātiem, olīvītes un paprika oranža ir uzlikta krāsainībai. Mozzarella sieriņš obligāti, ja, neviens cits, jo viņam ir tāda saldena laba garša, viņš netraucē, nedod sāļumu, nedod stiprumu picai, ko nevajadzētu no siera puses sagaidīt. Bet kā tad īsteni Latvijas saimnieki senatnīgā lauku sētā sāka cept itāliešu picas? Bija tik jauki un forši te dzīvot, ka negribējās braukt no mājas ārā, meklēt darbu ārpus mājas. Tāpēc bija jāmeklēt darbus mājās pašiem. Un tas, ko mēs tajā brīdī zinājām, mācējām un varējām attīstīt, bija tieši picu cepšana. Jo es biju nesen kā atgriežusies no Itālijas, kur es mācījos un strādāju tieši par picas cepēju. Tepat mūros ir nevien skaistas gleznes izstādītas, bet arī kāda visai interesanta kompozīcija. Tā ir smagi piedegusi pica. Redzi tur uz picas krāsnes augšā un ar nolūku teju vai goda vietā uzlikta. Tā kalpo kā brīdinājums nepļāpāt ar picas cepēju, jo viena lieka minūte sarunās un pica iegūst nevis kārdinoši kraukšķīgu garoziņu, bet pārvēršas par lūko. Tas ir nolikts kā piecas. Viss ir sakopts, ir padomāts par to, kā mūsdienas steidzīgajiem cilvēkam atgriezties atpakaļ pie dabas, kā sarunāties ar akmeņiem, ko mums daba dod, ja mēs ieklausamies un mēģinām atrast kontaktu ar to. Un, ļoti patika arī viedie saimnieki. Jā, man pārsteidz arī tie saimnieki mazliet ar to, ka nevis tikai picas viņi prot cept, bet viņi prot arī pastāstīt mazliet par tādu, tā kā es teiktu, ezotērisko pasauli, ko viņi saskata tajā vidē, kur viņi dzīvo, ka viņi izraušies ir no pilsētu vidas, jo viņi arī kādreiz bija tādi paši, kā šobrīd daudzi steidzīgie pilsētas cilvēki. Pastāstiet un parādiet mums arī! Šis te akmens krāvi, viņš ir uztaisīts speciāli pa godu šim te svētajam akmenim, Babiņai. Puses apsīties, kā viņi ir tāds. Babiņai. Tas ir, ka viņš špīd. Viņi ir sētu sargātāji. Tas ir tāds viedo sētu sargakmenis no seniem laikiem. Reti, kurā sētā Latvijā var tādus akmeņus uziet, un mūsu sētā tāds bija. Mēs viņu izvilkām tik ar akānu dīķi un kopām šito teritoriju. Pulciņu izvilk no mazās atzeles. Tāda upīte. Protams, Krievu laikos neviens to nebija saprats, vienkārši biekrūsts gulēja uz muti, bet tā ir tāda, tas ir sievišķas formas akmenis, tā kā tāda veca māmiņa. No visas puses, no jebkuras puses, kur mēs skatīsimies, izskatīsies, kā mammīte ar lakatiņu un sargā to vietu, kurā dzīvo cilvēki. Te mēs veicam tos uguns rituālus, jā, gan ar jauniem pāriem. Gan ar padzīvojošiem pāriem, gan uz visām gadskārtām. Nez vai ženteņi vienmēr tā pārzinājuši mūsu senču tradīcijas? Nevarētu iedomāties, ka man te būs kaut kāda rituāla vieta, mēs stāvēšu ar šamaņu bungām un kaut ko tādu tvēršu dzīvē. Veic gan kāzu ceremonijas, gan krustabas, gan tajā pašā laikā pieņem vecmeita ballītes un... Nu, tā kā tas klāsts, ko tur redzēt, ir ļoti liels, un man ļoti patika arī tās dažādās zīmes, ko mēs tur redzējām, sākot ar saules Jā, saules debesīs, jā. Un arī tās zilās spārītes, kas tur bija, un tāds
Nu, nezinu, man šķiet, ka tajā vietā tiešām daba tev nāca pretī, un daba ar tev runājās un parādīja to, ko varbūt neparādi kaut kur tādā steidzīgā plūsmā. Tāda interesanta vieta ir, kura vilciens iet pāri tunelis un upe tek cauri, Miegupe. Kā saimnieks pats stāstīja, kādreiz esot šī upe saukusies nevis Miegupe, bet vienkārši Miega. Un tajā tunelī tek cauri ūdens, arī dažādi tiek uzņemts dažādas fotogrāfijas, brauc fotogrāfs tur bildēties tur laiva. Jā, tieši laiva. Kāzās skaistas bildes taisa un ļoti laba akustika. Tā kā varējām ar saimnieku arī kopā izmēģināt mūsu muzikālās spējas. Uldis prot nevien vargānu spēlēt, bet kā ļaudis par viņu teica, viņš ir cilvēks ar zelta rokām. Tad, kad mēs necepām picas, es antiksim, nu, dara tos mājas sieviešu, tu sēž pie stellēm un ada un šuju un piekopu mājā, tad mans lielākais darbs pa ziemi ir šīs te lietas. Tā kā vākt, tad viņas pašas tā kā atnāk pie manis. Dažas lietas, tomēr, nu, tā kā es uzmeklēju pats, ko, kas ir tādas, nu, īpašākas. Nu, es neņemu visu pēc kārtas, bet nu, tādas zemnieksētas lietas, kas ir vairāk tā kā ar koku saistītas. Sākumā man likās, varbūt, ka tas ir viņš savācis ir turpat netālu no savas mājas, visus tos darbarīgus senos. Bet kā noskaidroju, kad vēl viņš ir pa visu Latviju un pat ārpus Latvijas dažās interesants instrumentus. Došu varbūt laika, un miljonus būs jūsu. Nebūs īsti mūzikas instruments. Ko? Šķirā kaut kas, ne? Jā. Šķirā? Tā būtu, bet nav. Kad tad man? Zini, ja? Nē. Nu, vienkāršāks tev vienkārši. Bet tik laba doma. Brīdoms gadatiegu, es visu šitā, ir ļoti daudz cilvēku ņēmu. Visādi prātvēders es vienkārši paņēmu uz izbrīnu un viņš ir nokaunējušies aizgāju. Labi, nemocīšu. Nē, nebūs tā. Labi. Nu tā, sākam. Šī ir atslēga. Durvi atslēga. Šī te ir tā kā, nu, slēdzenis, tā bulte, jā? Jā. Viņi piestiprām pie durvīm. Aha. Durvis ir caurums. Es pienāku klāt, iebāžu to pa caurumu šo te štruntiņu iekšā, mielīt nokrīt. Aizslēdzu durvis. Aizslēdzu durvis. Un izvelku. Kāpēc viņš varēja tad nebūt tik daudz tie caurumi? Nu, tas ir tur, tas jau tas tāds tehnikas jautājums. Jā. Protams, ne, nu, vai tu vienreiz vai divreiz aizgriezīsies, jā? Nu jā, bija ir kāds, kas ir izdomājis arī, kas tas ir? Nē, vai neviens vēl? Nē. Nu, tagad es uz daudziem izstāstīšu arī. Tagad visi zinās. Kā es domāju, tas lielais cīnus man domās. Tas nav tas, ko tu reiz domāji. Es vairāk domāju, ka cūkām viņš ir, bet... bet nē, cūkā, nu jā, nu arī jau bēdīgs tās. Nē, tas ir... Uzbrukumā. Būnieku cīnus. Ļoti skaisti, tas, nu, kad nevis tiek tikai kolekcionēti tādi vecie instrumenti, bet viņš viņus arī atjauno un viņš viņus padara tiešām skaistus. Augšā ir tā kā jauna, jā? Nu, nu augšā arī stās neslikti varbūt, jā, bet apakšējā, tā kā brīvdabas gada tirgu, jāsaka tā, es savu ķēru, ar kuru es izvedāju, tiksim, tas mans līdz mašīnai ārā, līdz tālāk, un viss tā tālāk es nepakādu naudu, tiksim, nepārdotu.
piedāvāt 300 eiro, ja pie pa piemēru, ja, nu es nevaru vienkārši ar rokām pēc tam tās mantas un pūrlādiem man kāds nopērk, ja, nu es ar rokām nevaru iznest tādā. Jā. Tad es uzlieku uz ķēru virsu un visam brīdums gada tirgum brauc cauri svilpodams. Un cilvēkiem uzreiz ir uzmanība, un tad zinām reklāma ir, ja? Cilvēki uzreiz, kur jūs tādi esat ar to pūrlādi, nu, tas, nu, es saģērbies esmu tautstērpā, ja, un tāds es te brienu cauri, ja, un tad cilvēkiem tas ļoti patīk, un tad, kad es nāku atpakaļ, kā 3-4 mani seko, un skatās, kur es atrodos. Tā kā Zāna stāstīja, nu, daudzas lietas liekas mums tāds ļoti apbrīnojums, bet, ja tā mierīgi padomā, ļoti saprotams. Un no dabas, tāpēc, ka cilvēkam bija laiks, tad daudz ko saprast, kā dabā notiekās tās lietas un paņemt to, tās gudrības no dabas un kopā ar dabu, kā saka, veidot šos te it kā primitīvos, bet ļoti ideāli vienkāršos sadzīves priekšmetus. Nu gan te Vinkalnos ir daudz ko redzēt. Piedzīvot, sajust un šķiet ar vienu dienu nemaz te nepietiek. Un tiešām te ir tāda laba sajūta, ka nemaz negribās projām braukt, tā nospriedām mēs visi. Skaidrs ir viens, mēs te vēl atgriezīsimies. Nu, aidā, vizini man. Kur tev aizmest? Tālāk mēs braucām uz siltumnīcu, jeb kalnu ķeņģiem. Un mēs jau zinām, ka tā ir ļoti, ļoti skaista vieta, jo mēs mēdzam tur apmeklēt dažādas koncertus vasarā. Un šoreiz mēs skatījāmies nevis koncertu, bet mēs veidojām trauks no maliem. Un jā, es pirmo reizi sapratu, ka tev kaut kas tāds sanāk un man galīgi nesanāk. Ka man kaut kas sanāk beidzot labāk nekā tev tu gribēji teikt. Ja. Pirms jaunie ķeras pie darba, mazliet vēl pastāstīšu, kas tā tāda siltumnīca ir. Ne jau pēc jaunās gurķu vai tomātu ražas mēs te ieradušies, bet pēc skaistuma un sajūtām gan. Šo vietu ģimene, brāļi un māsas kopīgi ir radījuši mākslai, mūzikai un atpūtai pie dabas. Visai bieži te notiek arī koncerti, tiek svinētas kāzas, rīkotas podnieku darbnīcas un arī citi pasākumi. Paskatīsimies, cik viegli Sabīrai un Andim māls padosies. Tajā brīdī es sapratu, ka es nebūšu amatnieks. Es taisīšu ēst, bet Andis gatavos traukus. Ko es sapratu gatavot, es tad tikai parādīšu mazliet tādu hintiņu mazīgi. Redzi, tad, kad to liec, tev tā tik laudīt rokām, lai viņš to tā iet. Tev vienkārši maigāks raksturs. Lai māls savaldīt, vajag jau stingru raksturu. Kas nu kuram te sanāca? Iegravēsim vēl iniciāļus, lai pēcāk varam saprast, kuram tad kurš mākslas darbs un krāsnī iekšā. Andi, Sabīne, kā jums te patika? Tiešām ļoti, ļoti skaisti un man šķiet, ka tāpat ir tāda, nevis man šķiet, bet zinu, ka tā ir pirmā ideja, ka siltumnīcā var izveidot tā kā pasākumu vietu. Pēc tam parādījās Latvijā arī daudz citas šādu veidu vietas, bet viņi bija pirmie un iekšā aug vīnogas, ir arī dārziņš, kur aug dažādi garšaugi. Un viss ir veidots pašu rokām. Es pati tur esmu dziedājusi, ja nemaldos, tad divās kāzās. Un man vienmēr ir paticis tas, ka es nezinu, kā ir bijis citās reizēs, bet tās kāzas bija tādas ļoti mīļas un jaukas. Šodien mums maršrutā ir ieplānots velkas, un tas ir Beverīnas koka skulptūra, parks un labirinti. Runā, ka ļaužu tur brīvdienās netrūkst, un par to arī pārliecinājāmies. Un esot interesanti, kā lieliem, tā maziem. Mums jau, protams, tas atkal jāpārbauda pašiem uz savas ādas. Nerāt no skulptūra parkā mēs iepriekš nebijām bijuši. Mēs gribējām. Gribējām, jā. Gribējām tikt, bet toreiz tur bija ļoti daudz cilvēku, un arī šoreiz tur bija ļoti daudz cilvēku. Bet ļoti patīkam, ka tur ir padomāts par visiem, gan par mazākajiem, pašiem mazākajiem, gan par pieaugušajiem. Un ļoti patīkam bija arī, ka sagaidīja saimnieks un pastāstīja par to, kas kur ir redzams. Iesim, sameklēsim tās spēles, par ko saimnieks stāstīja. Šitas vieglāks ir. Te var par Flintstoniem pārģērbties.
Andis būs Freds Flintstones un Sabīna mēģinās pārtapt par Vilmu. Vai vismaz kaut ko tam līdzīgu? Labi, labi. Andis Amzierējs. Kurēm mēs braucam? Pa Beverīnas nodu pabraukājamies šodien. Paties, bet mums tas jādara kopā, redzi? Tu ņem vienu un tu ņem otru. Nē. O, nē, pasties. Ej vienā galā. Tev labi sanā? Bez tevis jau šo nevarētu. Andi, panāc, pamēģini ielīst te. Tiks cauri? Saimnieks minēja, ka tepat blakus spēlēm un izklaidēm esot arī šausmu labirints. Ejam pabaidīties! Re, šis ir tā sabijies, ka es bailēm apgāzies. Un tā laikam būs raganu pavāra grāmata. Nez, kas tad šīm garšo? Redz, kā raganām garšo biespiens un pīns. Tātad tu neesi ragana. Un re, kur arī mājiņa uz vistas kājiņas. Šauri te bišķiņ, ne? Bet dzīvot varētu. Es tev kādu dienu varētu atstāt. Ceļam vēl nedaudz jāpašūpojas, un tad jau dosimies izdaudzinātajā, nerātnajā labirintā. Ko tad viņi tur īsti ieraudzīja, to mēs tagad nerādīsim. Tomēr šo raidījumu arī bērni skatās. Bet tie, kam tas interesē, tie var paši aizbraukt uz Beverīnas labirintiem un izstaigāt pikanto skulptūru labirintu visu 630 metru garumā. Pēc tik gara labirinta esam gana noguruši, un laiks ir doties arī pie miera. Pētot turisma kartu, mēs nevarējām nepamanīt kādu ļoti skaistu vietu. Šis ir viesunams Brūtes. Te piedāvā telpas svētku pasākumiem gan lielākam, gan mazākam viesulokam. Un šajā skaistajā ēkā, piemēram, ir arī plaša viesības zāle. 120 viesi mierīgi varot svinēt. Mēs šeit esam nolūkojuši naktsmītni un sarunājuši ar saimniec arī brokastis. Bet par to jau nākamajā reizē. Nākamajā raidījumā iepazīst Beverīnas novadu kopā ar Andi un Sabīni baudīsim romantiskas brokastis Brūtēs. Dosimies izjādē ar zirgu, iestiprināsimies Branguļu alus dārzā, viesosimies Trikātas baznīcā, gatavosim šokolādi un jā, arī pārēdīsimies to, jo šokolādes jau nekad nevar būt par daudz. Vēl sēdīsimies laivās un dosimies ezerā.